Labdien! Es tagad gaidu autobusu un mēs dosimies noskaidrot, ko nozīmē latviešu sekamvārds jāstrādā gudri. Ko nozīmē latviešu sekamvārds jāstrādā gudri? Nu, tas nozīmē, ka ir jāatrod sev piemērotā darba vieta droši vien. Jāmīl tas, ko tu dari. Jāstrādā cītīgi un jāstrādā efektīvi. Nevajag varbūt tik daudz spontāni ņemt lēmumus, bet apdomātus lēmumus ņemt. Tagad iesim pajautāt ekspertam. Sensenos laikos bija milzīgs koks, kurā sēdēja pērtiķa bars, un tad daži aktīvisti izdomāja norāpties no šī koka, atrada instrumentus, sāka strādāt un kļuva par cilvēkiem. Bet gudrākie pērtiķi joprojām palika kokā. Un šeit tā svarīgā lieta vienkārši tas joks pie malas. Tiešām gudrāka strādāšana nenozīmē smagāku, ilgāku strādāšanu, bet tas nozīmē, ka mēs īsākā laikā paveicam vairāk. Ideāli būtu, ja mēs varētu strādāt to, kas mums tiešām patīk, kas mūs aizrauj, kas mūs uzlādē. Jo mēs darbā pavadām 80% no savas dzīves. Līdz ar to ļoti svarīgi, kā mēs pavadām šo laiku. Un ir zinātne sapētījus, ka tad, kad mēs esam laimīgi, kad mēs esam apmierināti, mums viss veicās labāk. Mums ir labāk rezultāti visās dzīves frontēs, mēs ilgāk dzīvojam, mēs mazāk slimojam, mums ir augstāki ienākumi. Kurš ir pelnījis vislielāko algu? Tas cilvēks, kuram patīk strādāt savus darbus, tieši to, ko viņš dara, tad viņam ir attiecīgi jāsaņem attiecīgs atalgojums, ja viņš strādā godprātīgi. Vislielāko algu ir pelnījis cilvēks, kurš ir gatavs strādāt par velti. Tas, no kura uzņēmums iegūst vislielākos ienākumus, no kura darba. Neviens patiesībā nav pelnījis algu, viņš ir pelnījis atzinību, un tā var izpausties dažādi. Ne tikai naudas izteiksmē, bet visajādi. Ja vērtē panākums tikai pēc naudas saņemšanas, tas nebūtu pareizi. Ko jūs darat, lai saņemtu lielāku algu? Strādāju. Daudz. Strādāju. Mācos vēl vairāk. Es domāju, ka vislielāko algu ir pelnījis tas, kurš ir visinovatīvākais, visradošākais un kurš reāli arī ģenerē vislielāko peļņu uzņēmumu. Mums ir nepieciešams sadraudzēties ar to termiņu, ko sauc par mūža izglītību. Un līdz ar to nekad nav par vēlu papildināt savas zināšanas, prasmes un iemaņas, lasīt, studēt, attīstīties, lai mēs visu laiku pastāvīgi būtu akūti nepieciešami darba spēka tirgu un varētu šo garo laiku pavadīt pēc iespējas labāk un liederīgāk. Kā domājat jūs?